parasti ir pavasarī un rudenī tie tādi laiki, kad aktivizēs īpaši izskaidrots, tas nav nekāds jaunums vienkārši. Pēc statistikas ir tā, bet šobrīd ir tā, lai uztrauktos tieši ogrē, nav par ko, kad tur kaut kāda ļoti intensīva sāk. Pēc apstākļa sakritības vai arī laika apstākļi, nezinu, kas būtu diktējuši šos noziegumus, kas bija pēdējie, tie bija ciema pār divas apzaktas privāta mājas. No privāta mājām, kas ir lauku teritorijās, tās atsimunējās, zādzības notiek, teiksim, vērienīgāks, ja tie ir grupējumi no Lietuvas, tad tiek izvests visu, ko var paņemt, un citreiz tā, kad ir saimnieku mājās bijuši, un tas pēc būtības tiek apzakts tā saimniecības sēkas, tie zāles pļāvē, trimmeri, motorzāgi un tā tālāk. Varbūt ir tomēr novērots, kurš diennakts laiks ir tas zagiem tīkamākais? Es domāju, ka tas ir atkarībā no tā, zagļa, cik viņam ir liela pieredze, dzīvokļus, kas bija tiekšam gada sākumā, tas ir praktiski darba laika beigas, kad cilvēki nāk mājās, nu, pēcpusdien. Un es domāju, tur, kur cilvēks iekļūst dzīvokļus, tas var būt jebkurs dienas laiks, lai iekļūtu naktī, tas var būt mājās suns, saimnieki, modri un fiziski, nezinu, labi sagatavoti, lai izrādītu pretošanas, tad tur ir ilgi jāvēru. Praktiski tad izvēlās vairāk vai mazāk to dienas laiku. Apzog nevien dzīvokļus un privātmājas, bet arī dārza mājiņas, jo vasaras sezonai noslēdzoties, cilvēki reti apmeklē savus mazdārziņus un tie paliek praktiski nepieskatīti. Pēc būtības ir tā, ka visbiežāk tos saucamo krāsaino melnā metālu lūžņu zādzības tiek konstatēti sagros pavasaros, kad cilvēki atgriežas uz savām izlolotajām dārza mājiņām. Katru rudeni brīdinu, kad atstājot dārza māju, atstājot tur pēc iespējas mazāku mantu, kas būtu daudz maz vērtīgas. Jo izņemot zāgļus, tajās iekļūst, protams, arī bez noteiktas dzīves vietas dzīvojušie cilvēki, kas tur ļoti burvīgi iekārtojas ziemas laikā. Un par šādiem noziegumiem, kas ir skaitām kā iekļūšana svešā mājokli, pat neziņo, jo paskatās, ka nu, tikai cilvēks dzīvojas, izmantojas viņus tur sadzīves tehniku un tā tālāk. Ar metālužņu zādzībām, kas ir sākot ar apžogojumu, vārtiņiem tā tālāk, tieši šogad Togras policija ir diezgan ražīgi pastrādājusi vēsturiesi grupējumu, kas ir zādzis pa visu Latvijas teritoriju, par ko ziņot citiem teritoriālajiem iecirkņiem. Un tieši ogrē ir vismaz atklātas ap 20 zādzībām, tas ir 18 šobrīd, iespējams, kāds nav ziņojis, kur grupējums no trim cilvēkiem vienkārši pēc kartes skatījās Google Maps, kur ir tās dārziņu teritorijas, un uz labu laimi braukuši tur, un tas ir nakts laiks bijis, vasarā tieši aizturēt viņi ir visu 3 jūlijā. Praktiski mēs darījām visu iespējamo, lai īpašnieki atgūtu vainu, jo visbiežāk tie ir diezgan cilvēki ir trūcīgi vai tur, nezinu, krājuši un ielikuši jaunas vārtus metā, kas ir samērā dārgs pasākums, un nu, viņi ir atlīdzinājuši. Tur kaitējums daudziem ir, jo pēc būtības ņēma no kastroļiem līdz tiem vārtiņiem un apžogojumiem. Un šī aizturēšana notika pateicoties modrajiem atkal, modrajā iedzīvotāciju, kas tā nosauksim, kad ievēroja cvešu mašīnu, painteresējas tomēr, kā viņa pieder, pie kā atbraukus un tā tālāk. Rezultāts bija tāds, ka tie bija zagļi, kas bija atbraukuši ar diezgan situētu mašīnu BMW X5, nolikuši malā un citi domājuši, ka vienkārši pie kāda ciemos. Un tajā brīdī ir aptīrījuši dārza mājiņas, samiesuši kalcēs un pasūtīts parasti tās transporta līdzekļas, kas izbūtas tam visi, kas pat nav iesaistīts tajās zādzības. Arī Ogres novada pašvaldības policijas darbā papildus pamatpienākumiem sanāk atšķitināt kādu zādzību, jo ņemot vērā, ka viņi ir tie, kas ikdienu patrulē pa ielām, viņi arī ātrāk var pamanīt kādu noziedzīga nodarījuma veikšanu. Mums ir arī vairāki postiņi sociālajās mājās, no, un arī pagājušās nedēļas, jāsaka, viens no notikumiem rādīja, teiksim, tā, kad arī sociālajās mājās, jāsaka, tā vidi, jāsaka, tā, no, ne īpaši labvēlīga, jāsaka, ir atsevišķas personas, teiksim, tā, ir tendēts uz to, kad arī ne tikai, teiksim, veids administratīvas pārkāpumus, no, kas arī pārsvarā saistās ar alkoholu lietošanu, bet
var veikt arī vienu otru, teiksim, noziedzīgu darbību. Nu, kas arī tika arī atklāts, jā, vienā no dežūras laikiem, kad vienā no istabiņām tātad tika uzvieta persona stipra alkohola reibumā. Un šajā gadījumā jauns, jāsaka tā, kalna tipa velosipēds, kas atradās personai blakus. Jā, un zinot minēto personu, jūs saprotiet, kad daudz personas, jāsaka tā, varētu teikt, ka jau ir mūsu pastāvīgie klienti, jā, zinot, teiksim, arī viņu materiālo stāvokli, jā. Nu, minētais jaunais velosipēds liecināja par to, ka nu, šeit varētu būt kaut kas tomēr drusku vairāk, kad nu, persona nekādīgi pa saviem līdzekļiem, jāsaka, šo te velosipēdu varētu nebijusi no, iegādājusies. Nu, tika, protams, piesaistīt arī valsts policijas, kā saka, resursi un arī valsts policijas rīcība esošā informācija par pēdējā laika notikušajām zādzībām. Jā, atklājās, ka būtiski iepriekšējā dienā minētais velosipēds ir ticis nozakts no vienas no pārdošanas vietā. Lai nenokļūtu garnadža nagos un izvairītos no lieka stresa, pārstāvi no pašvaldības un krimināla policijas labprāt sniedza vērtīgus ieteikumus ikvienam no mums. Šajā situācijā es domāju, ka ieteikums būtu tāds draudzēties ar kaimiņiem un ja tā ir lauka teritorija un apkārt nav daudz, teiksim, dzīvojamo māju, protams, ka jābrīdina kaimiņi iebrauc svešu mašīnu uzreiz jāziņo saimniekam. Vai arī, ja viņi ir izbraukuši, tad viņi jābrīdina, ka lai sauc policiju. Diemžēl cilvēki nekomunicē savā starpā, kaimiņi ir kūtri, ļoti reti, kad gribas zvanīt, nu, uzskata, ka ja tas nav mans dzīvoklis, tad nu, es tur neiesaistos. Tā ir ļoti lai kļūda, jo šodien ir viņa dzīvoklis, rīt tas varbūt jūsu dzīvoklis. Nevajag slēpt mantas, kas ir ar konkrētu vērtību vietās, kas ir, nu, teiksim, tādās, kad jebkurš zaglis iekļūstot mājās, viņš zina, kur meklēt zeltlītes, viņš zina, kur meklēt naudu, viņš zina, kur skatīties, nekad praktiski nenokļūdās. Jo, ja taisīt eksperimentu ar tiem, kas ir aizturēti, viņi uzreiz zinātu, kur meklēt. Jāmeklē neordināras vietas, kur glabāt īpaši. Nu, protams, ideālā variantā tie ir seifi un slēptuves. Primāris tomēr aicināt iedzīvotājus būt pietiekoši vērīgiem, jāsaka, pietiekoši atsaucīgiem un arī nepaiet garām, teiksim, lietām vai vietām vai personām, jā, kuras tu redzi, jā, kad viņas izdara kaut kāds nelikumīgs darbības. Tātad nepaslinkot, jā, un tomēr zvanīt tomēr policijas, teiksim tā, vienai vai otrai struktūrai vienībai un informēt. Otrs, protams, noteikti aicināt būt pietiekoši, jāsaka tā, vērīgiem un uzmanīgiem arī pašiem, neizprovocēt, teiksim tā, personas uz šīm te noziedzīgām darbībām, teiksim, nu, vai atstājot dzīvokļu durvis vaļā, jā, vai neaizslēdzot automašīnu, jā. Vai atstājot kaut kur, jāsaka tā, nu, neuzmanīgi, teiksim tā, varbūt tās aizmugurējā, teiksim tā, bikšu kabatā vai atvērtā somiņā, teiksim tādas redzamas lietas, kā piemēram naudas maku, jā, nu, kas arī vizuāli varētu pievērst uzmanību, jāsaka tā, personām, jā, kurs ir tendēts, teiksim tā, veikt šos te noziedzīgos nodarības. Tātad pašiem būt pietiekoši uzmanīgiem, vērīgiem, jā. Protams, aicinātu, teiksim tā, nu, veikt arī varbūt tās citas darbības, teiksim, tā ir pietiekoši, es dzīvoju pietiekoši attīstītā tehniskā laikmetā, jā, ir daudz visādas drošības ierīces, jā, signalizācijas, jāsaka tā, video novērošanas ierīces, jāsaka tā, kaut kādas drošības pogas, teiksim tā, ka tu var ar vienas drošības pogas nospiešanu, jā, tu var izsaukt, teiksim, šo te apsardzes darbinieku, jā, kurš ieradīsies, teiksim tā, un varbūt tās mums palīdzēs vienā vai otrā situācijā. Un, nu, protams, ka ne, tas varbūt tāds tā smaidi izsauks, jā, bet, nu, tas arī pierādījies dzīvē, kad, teiksim tā, arī vislabākais, jāsaka, tā, tava varbūt tās, tavas privāta mājas vai tava īpašuma sargs varētu būt arī labs kaimiņš. Sižetu veidoja Sintija Lukša, Artis Supe, Ogris apriņķa ziņas.